Jā, labdien, kolēģi, Latvijas valsts simtgades norisi īstenotāji un, protams, konferences klausītāji un skatītāji. Šodien šajā konferences daļā jau redzējāt pasaules kārtu un kaut kur izskanēja arī šīs iniciatīvas vārds. Tad, nu, lūk, atgriezīšos pie pasaules kartes, pastāstot jums par jauniešu iniciatīvu Latvijas karoga ceļš. Nu, karogs un šis ceļojums pulcēja Latvijas cilvēkus kopā. Tas bija vēl viens liels un ļoti skaists iemesls satikties, svinēt, būt laimīgiem un lepniem burtiskā, šoreiz tiešām burtiskā un fiziskā nozīmē, nesot Latvijas vārdu šajā pasaulē. Karoga ceļojums simbolizē latviešu kopības sajūtu, uzticību Latvijas valstiskumam, piederības sajūtu, savstarpējo atbalstu un pilnīgi noteikti arī draudzību, jo galu galā piederība valstī, savai zemē, tautai nav geogrāfiski apliecināma, tā nav tikai konkrēts kilometrāžas teritorija, bet tā vairāk izpaužas mūsu attieksmē, vērtībās, dzīvesveidā un jo īpaši darbos. Līdz ar to iniciatīvu patiešām apliecināja, ka Latvija ir ne tikai zeme šeit, Baltijas jūras krastā, bet patiesībā visur, kur ir mūsu valstī piederīgiem. Un karoga ceļojuma mērķis patiesībā pašā sākumā bija tā ļoti vienkārši definējams. Tas devās ceļā, sniedzot iespēju pēc iespējas vairāk ārvalstīs dzīvojošiem tautiešiem īpaši svinēt Latvijas valsts simtgadi, bet rezultātā un procesā tas izvērtās ievērojami plašāks un pilnīgi negaidīts, ko mēs apjautām tikai satiekot un lasot šo vēstījumu grāmatu, kuru pieminēšu, kā arī pēc pasākumiem saņemtās, tā teikt, atsauksmes rakstiskā foto un video formātā, kas kopā vēstīja par šīm emocijām un pateicības pilnajām sajūtām satiekoties burtiski ar gabaliņu Latvijas par iespēju caur šo karogu atgriezties savā zemē pie savām ģimenēm, kas varbūt ir Latvijā. Un jo īpaši, protams, tās sajūtas saviļņoja tas, ka tas tiešām notika Latvijas šajā lielajā dzimšanas dienā simtgadē. Nu, lūk, kā jūs varbūt nojaušat, tad šis ceļojums patiešām izauga par geogrāfiski plašāko, vienojošāko un unikālāko, ne tikai diasporas mītnes zemēs dzīvojošo latviešu simtgades pasākumu, bet arī visai Latvijai nozīmīgu un vēsturisku projektu, kas tiešām aptver gandrīz visus pasaules kontinentus, fizisku un emocionāli sakrājot milzīgu un nepieredzētu emocionālo pienesumu. Un kā tas viss sākās? Sākās jau 2015. Gadā 2x2 nometnē Latvijā Ratniekos, kurā jaunieši diskutēja un domāja, kā svinēt simtgadī, kā to padarīt tuvāku pasaules latviešiem un ko galu galā uzdāvināt. Nu, lūk, un radās ideja ar tās sākotnējo nosaukumu sarkanbalts sarkans karoks, kā šodien atceros, ka veidoju e-pasta adresi, lai uzsāktu saziņā ar iesaistītajām organizācijām, un tā bija sarkanbalts sarkans karoks @yahoo.com, bet procesā mēs nonācām pie Latvijas karoga ceļa. Un kā jūs redzat, iepriekš pieminētā vēstījuma grāmata, kā reiz tajā ir ieraksts no viena no šīs nometnes dalībniekiem, kurš bija viens no idejas ģenerētājiem, un lūk, sanāk 2017. Gadā viņš tiešām šo ceļojošo karogu satika, nu jau savā mītnes zemē Igaunijā, Tartu. Tā kā pierādījums, ka ideja dzima jauniešu vidū un pēc tam arī nokļuva pie viņiem. Īpašo karogu smalkvilnā izauda tekstila mākslinieks Dagnija Kupča Cēsīs augšanas zarnīcā Vēvrīšas, un jāsaka, šādi karogi ir tikai 8. Cita starpā es noteikti nevaru neizmantot izdevību un nepateikt to, ka aizvakar valdība lēma ministru kabineta atzinības raksts par nozīmīgu ieguldījumu Latvijas kultūras nozarē piešķirt 9 personībām, tostarp arī Dagnijai par ieguldījumu tautas lietišās mākslas attīstībā un popularizēšanā un latviešu nacionālās pašapziņas stiprināšanā. Un lūk, arī šis karoks ir Dagnijas darbiņš un pilnīgi noteikti ir stiprinājis
mūsu pašapziņu. Un kā reiz arī fotografija no grāmatas, kurā nu jau tālumā esošs kungs parakstās, ka arī dzimis Cēsīs, turpat, kur Latvijas karogs. Savukārt skaisto karoga kātu, statīvu un arī metālu ornamentu ar trīs zvaigznēm izveidoja Latvijas Mākslas akadēmijas dizaina nodaļas studentu un pasniedzēju studiju procesu ietvaros, un šeit, kā arī, protams, karoga futlāri. Un šeit noteikti vēlos piebilst to, ka karoga ceļš bija tāds visnotaļ romantisks, jo pārlidojumos un pārbraucienos, tā teikt, negluži laika zoba, varbūt drīzāk ceļa zoba, radītās traumas, skrambas, padarījušo piedzīvojumu ar tādu ceļa elpu un ceļa motīvu un tiešām fiziski sataustām vēsturisko atmiņu. Un procesa gaitā šajos divos gados, protams, mēs pāris reizes, nu, tā teikt, tehnisku apkopi visam šim unikālajam komplektam veicām, lai tas varētu turpināt savu ceļojumu. Pieminēto vēstījumu grāmatu izstrādāja Ādas apstrādes darbnīca ar meistrēm Zandu un Irēnu. Šī grāmata patiešām glabā vispatiesākos vārdus, kādus nu cilvēks iespējams vispār spēja ietvert teksta formā. Tajā ir redzami gan zīmējumi, gan dzeja, gan dziesmu vārdi, gan visvienkāršākie un reizē skaistākie novēlējumi Latvijai, savām ģimenēm, mūsu tautai. Tā ir piepildīta ar cilvēku parakstiem, kas kā vienots kopums nu, neapšaubāmi ir pilnīgi nenovērtējams vēsturiskais mantojums un vērtība. Šeit ir tikai daži no ierakstiem vēlējos parādīt, cik dažādi tie ir, bet tādu ir ārkārtīgi daudz un katrs ir unikāls un kā viena no varbūt tādiem stāstiem emocionāliem varu pieminēt to, ka kāds trimdas kungs karogu burtiski satika savā pēdējā dzīves posmā, jo nākamajā dienā tieši viņš devās mūžībā. Līdz ar to šādi stāsti, priekpilni stāsti, pilni dzīvības un arī enerģijas ir pilni šajā vēstījumu grāmatā. Jāsaka, ka grāmata nav pilnībā pierakstīta, pāris lapas, kāda daļiņa palika tukša, un tas mums ļauj un sniedz iespēju droši vien turpināt rakstīt savu vēstures stāstu, jo kas zina, kas notiks ar karogu, ko tas vēl varbūt piedzīvos nākotnē, varbūt tas dosies vēlreiz apkārt pasaulē Latvijas valsts 200 gadē un krās jaunas atmiņas, ko nodot nākamajām paaudzēm. Bet kopumā jāsaka, ka mēs droši vien vēl joprojām varam tikai nojaust, cik tiešām daudz šis karoga ceļš nozīmē daudziem, jo daudziem cilvēkiem pasaulēm. Nu, lūk, un tas viss sākās 2016. gadā ar pirmo ierakstu grāmatā veica valsts prezidents Raimonds Vējons, dodot šos te ceļa vārdus ceļojuma sākumam, un pirmais lidojums bija, šķiet laikam, vistālāk no Latvijas uzreiz, pat taisno uz tālo Austrāliju. Un kopumā šajos divos gados karogs pabija 4 kontinentos, 19 valstīs un kopumā 61 pilsētā un droši vien vēl vairāk notikumos, pabūstot gan pie bērniem un jauniešiem, tuvinot jauno paaudzi, nu, savu sakņu un vēstures izzināšanai, gan pie sirmiem kungiem un kundzēm, kā jau es minēju, kuriem karoga klātbūtne dzīves pēdējos gados raisīja īpašu pārdzīvojumu. Un domājams, ka šī iniciatīva arī pēc tās noslēgšanās, iespējams, vēl joprojām tagad, ilgi mājo un turpina dzīvot latviešu vēsturiskajā atmiņā un ar šo Latvijas satikšanu klātienē esot prom tālumā. Un tas, kur karogs pabija, ir neuzskaitāms. Daudzums ar pasākumiem, tās bija dažādas kultūras dienas vairākās valstīs, Pasaules Latviešu ekonomikas un inovāciju fórums, bērnu nometnes, 3x3 saieti, koru un deju kolektīvu koncerti, Latviešu biedrību un Latvijas vēstniecību organizētie pasākumi,
latviešu skolu dibināšanas un arī izlaiduma dienas. Baltā galda svētki, veco ļaužu pansionātos viņš pabija, dievkalpojumos, vairākos dziesmu svētkos ārvalstīs, kongresos un konferencēs, arī tālajā Dienvidu Korejā, kad notika olimpiskās spēles, kā arī, protams, vienkāršos latviešu filmu vakaros, piknikos, kopīgos ģimeņu, nu tā teikt, filmu vakaros, tādā veidā tiešām dodot iespēju visdažādākajās veidos un formās svinēt Latvijas valsts simtgadi. Ceļojums noslēdzās arī ļoti tālu no mums, Brazīlijā, 2018. gada tieši 18. novembrī, kur norisinājās Dienvidamerikas un Karību Latviešu apvienības kongress un lielkoncerts ar Latviju sirdī. Savukārt pēc atgriešanās mājās Latvijā 2019. gada 28. janvārī Nacionālajā bibliotēkā svinīgā atmosfērā Latvijas valsts simtgades programmas notikumu veidotāji karogu padeva viens otram un beigu galā nodeva glabāšanai Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā, kurā vēlāk 3. maijā, tā teikt, tiešām simboliski noslēdzot, gredzenveidā noslēdzot kopā ar Latvijas valsts prezidentu, jauniešu 2x2 nometnes pārstāvjiem un godu konsulu Brazīlijā Dainu Gutmans karogs tika ievietots izstādē Latvijas gadsimts, kur arī stāvēja līdz izstādes beigām, un šobrīd, kā mēs zinām, tas glabājas muzeju Krātuvē pulka ielā, gaidot jaunas izstādes un ekspozīcijas un varbūt arī jaunas ceļojumus. Un es ņemot vērā šīs iniciatīvas apmēru un to, ka varbūt publiski par to runājam pēdējo reizi, tad es tiešām vēlreiz vēlos pateikt milzīgi paldies visiem, kas padarīja šo ceļojumu iespējumu, visām organizācijām, cilvēkiem, kuri organizē pasākumus, kurā karogs stāvē goda vietā. Tiešām paldies par jūsu radītajām emocijām. Tālāk būs video. Es ceru, ka tehniski izdosies palaist, bet es pēc video vairs neatgriezīšos šajā Zoom ēterā. Paldies, ka klausījāties un lūdzu video. Shiva